Politiskās pārbīdes vēl notiek, bet to ietekme jau atbalsojas Rīgas domes ikdienas darbā. Pēkšņi sasauktā satiksmes komitejas sēdē līdšanējie koalīcijas deputāti no progresīviem šodien pusotru stundu iztaujāja domes satiksmes departamentu vadītāju. Tieši viņa atstādināšana iekustināja nesaskaņu lavīnu līdšanējā koalīcijā un paredzams, ka departamenta darbs būs kā zem lupas arī turpmāk. Kāpēc? Skaidroja Anete Bērtule. Šeit Lucavsalā, kur būtu jādarbojas tehnika izbūvējot jauno laivu ielu, pastaigājas cilvēku nav nezāles, jo jau kopš jūnija darbi šeit ir apstājušies. Toreiz jau ziņojām, ka to veicējiem uzņēmumam ceļu pārvalde ir noteikts tiesiskās aizsardzības process, un tagad Rīgas doma līgumu ar viņiem lauž. Ja vēl jūnijā domas vadība solīja, ka darba izpildes termiņi tāpēc nekavēsies, tagad gandrīz droši var teikt, ka izsludināt jaunu konkursu un projektu pabeigt līdz gada beigām, kā bija plānots, neizdosies. Un tas nozīmē zaudēt valsts aizdevumu tā īstenošanai. Viņi ir vieni no nedaudziem būvniekiem, kuriem ir asfalta rūpnīca Rīgas pilsētā. Tā domas satiksmes departamenta vadītājs par būvnieku ceļu pārvaldi, kas neilgi pēc tiesiskās aizsardzības procesa ierosināšanas vēl arī saņēma konkurences padomes sodu 1 000 000 eiro apmērā par dalību ceļu būvis kartelī. Problēmas gan šobrīd esot vienīgi ar Lucavsalas objektu. Brasa stilta darbus, turpinot pārējie apvienības biedri un līdzīgi arī ar ceļu uzturēšanas darbiem, kur līgumi slēgti ar pilnsabiedrībām. Mēs esam vairāk kārt tikušies ar pilnsabiedrības biedriem. Un viņi ir apliecinājuši, ka viņi ir gatavi pat pie sliktākās situācijas nodrošināt līguma izpildi. Vai tā nebija kļūda slēgt līgumu ar tādiem uzņēmējiem, kur tobrīd jau bija zināms, ka atkārtot ir veidojis nodokļu parādi? Pieņemot lēmumu par laivu un jaunās ielas izbūvi, tika pārbaudīts nodokļu parāds gan uz iepirkuma iesniegšanas dienu, gan uz lēmuma pieņemšanas dienu par iepirkuma uzvarētāju. Tātad šo nodokļu parādu nebija un attiecīgi mums nebija pamata arī neslēgt šo te līgumu. Tātad šie darbi tika plānoti atsevišķi. Pusotras stundas garumā par šo un citiem būvobjektiem departamentu vadītāju iztaujāja arī Rīgas domes deputāti, pamatā no progresīvajiem. Zāle gan bija teju tukša, sēde tika negaidīti sasaukta dienu iepriekš. Droši vien kaut kādas pēdējās cerības par to, ka progresīvie varētu nākt un strādāt jaunajā vairākumā, manuprāt, ar šo sēdi. Pagaist izskatās, ka viņi jau tādu ietušies gan izvajoja opozicionāru lomā. Progresīvie šādam vērtējumam nepiekrīt. Vai mēs esam pozīcijā vai opozīcijā, tam nav pilnīgi absolūti nozīmes. Tajā brīdī, ja mēs redzam, ka tiek izšķērdēti pašvaldības līdzekļi, un mēs redzam, ka viņi tiek izšķērdēti satiksmes departamentā. Ļoti, ļoti daudz nekārtības ir šajā satiksmes departamentā, kuras nu, šobrīd tiek piesektas. Departamentu vadītājs gan Latvijas televīzijai pauda, ka ceļu darbi Rīgā ritot vairāk vai mazāk pēc grafika un kavējumiem, kur tādi ir esot objektīvs pamats. Drīzumā gan varētu tikt lausts līgums ar vēl vienu būvnieku RR Vide, kam arī esot tiesiskās aizsardzības process. Anete Bērtule, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.